vietā. Viņš ir mute un es esmu auss. Viņš ir pašos mūzikas pirmsākumos. Es esmu kaut kur pie beigā. Džonijā ir kaut kas tāds, kas nepiemīt ne man, ne jums, ne kādam citam. Viņš prot lidot. Nu jā, jā, neskārt no palidošanu. Izmet to ārā, jā. Zini, bija tā, ka man mājās man nekad laiks neritēja uz priekšu. Viens strīds pēc otra pat paēst nebija laika un pa vidu mierinājumam lūkšanas. Un tad, kad man skolotājs dabūja saksi, jā, ja tu to saksi ieraudzīji, tu vienkārši tu nomirtais smiekliem. Bet tad viss sāka noskrēnoties. Mūzika mani izrāva no laika. Nevis izrāva no laika, ko mūzika mani iemeta. Mūzika mani iemeta laika plūsma. Jā. Turpinot stāstus par radošām personībām, jaunajā Rīgas teātrī Vara Piņķa režijā tapusi izrādi Vajātājs, kas veidot pēc argentīniešu rakstnieka Julio Cortázara tāda paša nosaukuma stāsta motīviem. Cortázaram ir tikai veltījums Čārlijam Pārkaram, šo nekādā gadījumā nedrīkst uztvert kā biogrāfiju. Tas ir, jā, bet noteikti pati Pārkara personība ir ļoti interesanta. Jā. Un neapskaužama. Grūtākais bija pārlikt Cortázara prozu uz skatuves, var teikt, dramatizējums to kaut kā. Tieši nu, tā virsbūve bija ļoti izrādes karkass, ļoti grūti nāca, ļoti ilgi nāca. Un gluži vienkārši, jo darbība notiek Parīzē, un man bija cerība, ka nu, tas vienmēr ir interesanti arī skatoties filmus, teiksim, franču vai itāļu valodā, kur es, teiksim, nepārvaldu. Un bieži es piefiksēju, ka es visu saprotu. Un tas vienmēr ir interesanti. Un es ceru, ka arī skatītājs šai izrādē, nu, aktieri spēlēs tā, ka varēs nojaust, par ko ir sāpe. Jā. Izrādes galvenajam varonim Džonijam Kārteram ir reāls prototips – džeza leģenda Čārlijs Pārkers. Tikai 11 gadu vecumā sācis spēlēt saksofonu, 20 gados viņš jau bija kļuvis par vienu no bīpapa dibinātājiem un bītņiku paaudzes iedvesmotājiem. Bet 34 gados, pateicoties alkoholam un narkotikām, viņa vairs nebija. Toties Pārkere atklāto improvizācijas tehniku izmanto vēl šodien. Es domāju, ka šī loma ļoti slikti pakļaujas kaut kādai analīzei, ka tas ir vienkārši, tas ir, nu tāpat kā ģēnija dzīve, es domāju, nu, var visādi analizēt, bet nu, tāpat laikā paši galvenie jautājumi paliek neatbildēt. Un arī šeit tas ir vairāk nu, tāds viļņa jautājums, teiksim, viļņas sajūtas noķiršana. Vai tu noķer to vilni vai nenoķer, tad teiksim, tur pēc tam jau viss pārējais, tur, teiksim, tā loģika, un tas jau kļūst sekundāri, teiksim, nu tādi aktieru meistarības kaut kādi jautājumi, tas jau viss kļūst sekundāri. Ja tas vilnis ir, tad jau tu vienkārši ļaujies tam. Šajā izrādē ir viens no variantiem, kāda cena tiek samaksāta. Un viens variants ir, jā, ka ir tie sevis dedzinātāji, tie kas sevi plosa un mētājas un ir atkarīgi no daudzām cilvēciskām tvājībām, kas šos cilvēkus pazudina un tā kā nu tāds nevar atbildēt viennozīmīgi, ka nu ir, teiksim, arī zinām citu veidu ģēnī, kur varbūt kaut kā savādāk to savu enerģiju liek lietā.
Bet nu, šajā gadījumā jā, tā cena ir pati augstākā dzīvība. Izrāde pēta ģeniālu personību, cilvēku, kuram vienaldzīgas sadzīves normas un meklē atbildi uz seno jautājumu. Vai pašiznīcināšanās ir radošas personības vienīgā maksa par paveikto un kādu cenu maksā viņu līdzcilvēki? Es domāju, cilvēkiem jānāk pirmkārt tiem, kam interesē džess un kam interesē drosmīgi cilvēki. Tad divi galvenie vaļi, uz kuriem turās. Dramatizējuma autori ir Andris Gauja un Varis Piņķis. Lomās Gatas Gāga, Kasparis Notiņš, Lienis Mukste, Iveta Pole, Ivars Krasts un Varis Piņķis. Izrāde skatāma Jaunā Rīgas teātra mazajā zālē.